izskatās. Sākums. Braukšu dziļāk, tad te viņi sataisīs to pamatu. Tāds līmenis jāber augšai. Vairāk kā metrs. Jāizpilda šī ielai. Domāju, ka es šodien visus pārējos grāvis izdagšu. Paskatījos projektu vakar. Nav vairs tieši daudz palicis. Tā, te maziņš grāvīts ir līdz tai slapjai vietai. Tur ir baigā kūdras slāns. Kā jau ielējā. Un pēc tam abās pusēs ir grāvis kādu brītiņu. Jā, līdz tai nobrauktu ir, ka tur nobrauktu augšā. Pēc tam gar to malakam. Par labo malu. Sākšu raktē. Tad jau pēc tam parādīšu, kā te būs, ka tikšu līdz turienei. No, atradums mežā. Zāģis liede. No, harvester. Nebija atradums. Forest equipment rakstīts. Kaut ko atradā, kā nekas nav atrasts mežiņā. Kā ekskavators rok ārā to dziļo vietu kūdru. Uzreiz iestam čekšā šo grunti. Nē, ūdens nesakrājās. Tur vēl jāuzpild ir arī kaut kādi 50 cm līdz tiem kalniņiem. Filtrs pastams uzreiz iekšā. Vismaz nesakrāsies ūdens nekāds.
aizpildīta būs. Kur kūdrainā vieta bija. Piebērs slānīt, lai var noblietēt. Būs aizpildīta šī vieta dziļa. Kaut kur tālāk vēl viena ielē laikam ir, un tad arī viss. Brauc ārā no objekta. Ligās ārā. Kā izskaties no šīs puses. Sākšu rakšķi to labo grāvi. Paplašinājums lejā. Ūdeņas ņemšanas vieta. Platāks viss ir. Izveidosies. Krūlis sablīvēs viss. Tu varēs pildīt nākošo kārtu. Kratās kaut kas no tās lietēšana, vibrēšanas. bija diezgan pagaršs grāvs. Visa kalna te.
mēs te darbosimies. Šitien grāvas visiem tam kalnam cauri. Ka tur iebrauktu. Jā, tur nobrauktu. Tur paplašinājums, kur nobrauktu. Jā, te grāvas, ja tur ir leja kaut kur aku. Redzēt kalns, tur redzēt koka leja. Tur jau krustojums un aplis izveidā. Tā, ka šodien viss būs darīts. Lūk, ka tā iela ir arī kūdru vēl, kur jāpiepilda būs. Tad jau pēc tam tur ir arī aplis. Tur atkal ir ieleņi, tur ir krustojums un tur, kur tie garie koki. Tie garie koki, tur jau ir aplis. Ceļa beigas jau redzams. Nobraukt vai? Tur tā ielai. Lūk. Šitā vietiņa. Jā. Tā arī būs pakāpeniski jāņem ārā, kas ir, nav tik daudz, tas tā kūdra, tie dubļi, ka jau grunts ir. Ūdens kaut kur tur tecēs. Jāpārtīra arī. Kā noņem ūdens, jau raka sakrājās, uzreizēm izspiežās ārā. Te abās pusēs grāva jāizrok, bet tur uz apli. Vienā pusē. Jā, tur vienā pusē ir. Jā, tie cenā kreisajā pusē tik grāvas pēc. Tad aplīro. Tur arī jāizbrauc pastīties, vai tur vispār kaut kas rokams. Tā. Te 50 centimetri. Jāņem no šitā, ka būtu uz distūmu. Pametnes augstumu vienā pusē. Gandrīz vai jārok nost. Jāved uz apakaļ. Tur atņemās nost, var redzēt būdzars iztūms ir. Tad tas kalns jānorok, kas jau ir pa augstu, tad piepildīsies. Tā jau ir metrs, 90 centimetri šajā vietā. Tā, man jāpaskatās tā rekutēt, cik grāvis ir. Ja droši vien būs jau gaisā. Ekai 0. Te jau grāvis gaisā. Šitā te nekas nav.
no jārok te no uzbēruma viss izveidosies. Tādas lietas interesantas mums te ir. Kaplis. Tajā pamat. Šitais ir. Kāds grāvs izskatās, kad caurteks vietas šeit. Kaut kas tur aiziet mežā. Šito grāvi aplī, kas ir. Tur jāņem daudz nostās grunts. Tāds te aplīts. Ceļa beigas. Aizkartumā. Un viss. Pa lielam sanāk aizpildīt tās ielas. Norakt te tos pauguriņus un tad jau viss būs gatavs. Nekā traka nav. Nu lūk, izrakt šito grāvi, kas ir apļa galā. Maigie līkumiņi tādi sanāk. Jābrauc. Te kaut kas jāņem nost ir. Jāsauc dampers un jārok tur nost. Tur to grāvi no apļa beigām, no ceļa beigām. Es izraku šitos posmus divus un tad arī viss. Apsveikt ar grāvi izrakšanu. Te rīt iztīrīs, sāks vizināt, viņš kaust, te raksim līmeni nost, buldzars varēs tu veidot tā viņa reku var redzēt, tur jau arī klātni jau taisa. Sāka iet jau uz tās ielejas pusi, ka arī tā te arī būs gatavs. Es vismaz tā domāju.
gatavs. Pildās jau augšā. Tik kaut 1 centimetrs ir vairs nesatipējuši. Jau paliek dziļāks. Ko vēl pēdējais grāvīts? Tanī pusē. Finito! Pēdējo grāvi. Pēdējais metrs. Grāvi ir oficiāli izrakti. Grāvi kraus nospod.
nomodrināts, spīdīgs. To bija forši par grāvīšu, tagad atkal kādu laiku. Kādu laiku nesenāks neko rakt. Tā jātaisa būs ceļa pavada. Lūk, šitā ielai piepildīt gan drīz vai vēl kaut kāds līmenīs te jāuzceļ ir. Ko izņem šito melnzemi ārā. Šeit ir piepildīt. No tā kalna nāk šurpās kaut kāda zem. Tad šo ielai piepildīsim. Tad jau parādīšu, kā izskatā. Iesim tālāk. Izskatās te apakšā. Izņēmu tos dubļus ārā. Kas traks nav apakšā, tad sieta grunts. Jāpilda pilni, te ir vēl kaut kāds metrs pildās. Pildās pamatnē. Pat vairāk. Metrs 40. Šitā te. Un tad vēl ceļš tik augstu būs. Šādi. Tad te būs tāda ieliņa grāvi garam malām. Lūk, piebēra maziņu slānīti ar grunti. Sākam pildīt, atciet. Noņēm tur vajadzīgu augstumu. Jāliek pārējais viss klāt. Damper kolēģi tur pabeigs tur taisīt, sāks pildīt. Noņēma tur visu lieko. Krustojumiņš arī piepildījās forši. Tāds līmenis ir. Plus mīnus 0 ir. Tā, tur sanāk došana bišķi jāparoko nost, izlīdzināsies. Te reku nāk no kalna sametīšu tiekšanas. Jāpieveda damper te tikai. Gatavs.